šīs ir pieci. Uzgriezis un ir 9:59 minūtes, gandrīz precīzi. Mēs esam sestdiena 1. Novembris un sākam par jauniem Rīgas sargiem. Jau kopš 2008. Gada par tradīciju rudenī ir kļuvis mobilizēt Latvijas jauniešus, kuriem ir svarīga Latvijas vēsture un kuri ir gatavi piedzīvojumiem un spraigām sacensībām brīvā dabā. Un jaunieši tiek mobilizēti uz patriotisku spēli jaunie Rīgas sargi atceries lāčplēšus. Un jau pagājušajā nedēļā uzsākām spēles jaunie Rīgas sargi izpēt. Un šodien pa mums viesos armijas cilvēks, rekrutēšanas un jaunsardzes centra, rekrutēšanas nodaļas vadītājs Kaspars Timma, nopietns vīrs. Tā mums arī tāda informācija. Labrīt! Labrīt! Mēs tev nodēvējām par nopietnu un interesantu vīru mums tā šķita. Vai atbilstoši? Nu, ne jau man taču to vērtēt. Labi, novērtēsim pēc tam. Tad, kas par iespējami, varbūt tu sākumā varētu pastāstīt, kas tad tu tāds esi un ko tu vispār dari Rīgas sargu? Spēles sakarā. Jā. Rīgas sargus, es, nu, tā kā teiksim, Rīgas sargos es sāku piedalīties 2008. Gadā, tad, kad viņi arī radās. Tad es vēl biju Nacionāla bruņoto spēku karavīrs. Pašreiz jau es esmu atvaļinājies rezervē. Un nodarbojos ar rekrutēšanu bruņotiem spēkiem. Tas nozīmē, ka es vienkārši organizēju vācu cilvēkus priekš Latvijas armijas. Un Rīgas sargus, jā, mēs biju koordinātors no bruņotiem spēkiem tad, kad viņi radās. Un kopš tā laika, tā kā tas sasaucās arī ar mūsu rekrutēšanas koncepciju, tad es arī nodarbojos joprojām. Un es saprotu, ka tu sagatavo tos uzdevumus, kas tur jauniešiem ir jādara šajā spēlē. Jā, sadarbībā ar štāba bataljona karavīriem mēs sagatavojušos uzdevumu. Un kur ir tā robeža? Kā jūs izdomājat, kurs uzdevums iekļaut šajā spēlē? Nu, kritērija. Jā, nu. Kritērija tāda. Pirmkārt, lai jebkurš jaunietis varētu piedalīties, lai nebūtu tā, ka tikai karavīri, jaunsargi varētu uzvarēt šo spēli, tad mēs izveidojām tos uzdevumus tādus, ka viņus viegli iemācīt ir divu, un laikā, tādā līmenī, kāds nepieciešams trasē. Un tie uzdevumi arī atlasīti ir tādi bez ļoti dziļas specifikas. Nu, orientēšanās, medicīna, šaušana, lietas tādas, kuras ne tikai militārismā var apgūt. Nu, pašas galvenās. Stāsti, vai meitenēm un puišiem uzdevumi atšķirās? Noteikti dzimumu dalīšana nenoteikti vispār nekā. Tā dalīšana noteikti tā. Tur ir trīs meitenes, trīs puiši, tu esi noteikti jau zinat. Jā. Un dalās pati komanda. Piemēram, ja meitene ir labāka šāvēja kā puiši, tad nosūta uz šaušanas nodarbību meiteni. Šaušanas nodarbību tiek tikai viens? Jā, jo sešas nodarbības un katrā nodarbībā tiek tikai viens. Tam ir noteikts mērķis. Tāpēc, ka mēs, kad meklējām dizainu šai spēlē, tad mēs apskatījām ļoti daudz dažādas variantus, kā varētu izveidot kaut ko interesantu priekš cilvēkiem. Un visur bija pārsvarā mēs redzējām tādu modeli, ka vaina ir baigais skriešanas gabals, kur visi baigi sportiskie, un ja neesi sportisti, tad tu tur sevi neredzi. Vai nu otrs ir baigais intelektuālais gabals, kur tu, ja tu neesi sēdējis pie grāmatām un bijis baigais sausiņš, tad tu neko tur īpaši sasniegt nevari. Un mēs uztaisījām tādu schēmu, ka mums ir gan ar galvu jādomā vairāk, pat ir ar galvu jādomā, taču arī fiziskajām īpašībām un sevišķi tādām pašdisciplīnas īpašībām ir diezgan liela nozīme. Jā, kā tur droši vien, kad izvēlās uzdevums, tad viss droši vien skriem par šāvējiem vai arī kas tur tāds populārākais? Viņi nevar tā skriet. Tur ir tā, ka komandai pašai ir jāizlēma, uz kuru nodarbību, kuru cilvēku sūtīt. Un tur, protams, ka tur varētu būt iepriekšēja kaut kāda pieredze konkrētajā disciplīnā noteicoša, iespējams vienkārši cilvēku vēlme, motivācija uz konkrēto lietu iet. Bet es domāju, ka dzimumiem tur nav nozīme. Mierīgi var gadīties, ka meitene labāk šāvē, labāk skrējē, labāk orientieristi par džekiem. Tā ka dzimumam tur nebūtu īpaši noteicoši. Ir bijis kāds nepaveicams uzdevums, un tā ka gadrīz neviens nav izpildījis. Pavisam nepaveicamu tādu nav, bet konkrētajā... Uz grūtāk ietvē. Jā, nu konkrētajā vietā apstākļi ievieš grūtības pakāpi. Piemēram, ja mums ir mešs trāpījies bez skaidra redzama ceļu
vai stīgu tīklu, tad orientēšanās notiek pēc azimuta, un nu, tas nav visiem viegli. Tas nav, kas tas tāds ir? Azimuts, azimuts ir leņķis no ziemeļu virziena, kurā jādodas, ir, nu, tur noliek viņu, sistēma ir tāda, noliec viņu no sākuma kartē, uzvelc tādu tā kā līniju, galvā vai reālu, un pēc tam dabā pēc kompasa, tu nosaki, uz kuru pusi tev jāiet, nosaki vienu lielu orientieri, zini attālumu, un pēc tā tu vari atrast. Izklausās varbūt sarežģīt, bet uz vietas tas ir daudz vienkāršāk. Tas izklausās pēc darbošanās ar transportieri. Tieši tā, ļoti precīzi, jā. Ok. Te parādīsies, cik kurš labi ir ģeometrijas stundās strādājis. Tieši tā. Kas ir gaidāms nākamajos posmos? Jā, nākamais mums nāk 7. Novembrī Gulbenē. Pēc. Vai meži, vai stigas, vai kas īpašs varbūt, vai nekas īpašs? Gulbenē ir meži, ir stigas, ir ceļi. Būs skarbi. Būs skarbi, un tas skarbums ir iepriekš grūti paredzams. Piemēram, pirmajā spēlē šogad Valmierā mums bija lietusgāziens tās pamatīgs. No rīta līdz pēcpusdienai, tā, ka tur dabūjām izlīt visas komandas un arī karavīri un organizatori. Otrajā spēlē bija šausmīgs augstums. Tas bija Lielvārde, ne, Grobiņa bija laikam otrā. Jā, Grobiņā vēl bija ok. Lielvārdē bija šausmīgs augstums, bija tas augstais, kad uzsita to vienu dienu, kad bija nu, tā pamatīgi līdz kaulām vilkt cauri, cevišķi tas iznāca Lielvārdē tieši upes krastā, kur visi vēji būtu cauri. Un, nu, izturēja, tur, teiksim, nu, ja tev jāšauj, tad, un tev ir ļoti augsti, tad tev pirks vienkārši nosals, un tas kļūst grūti paveicams tajā brīdī. Bet tad tev izklausās, ka tās ir normāls arī norūdīšanās spēles. Rūdījums ir viena no pamatlietām. Disciplīna jau pirmkārt norūdi, jo tur ir jānoiet tāds neliels ceļš psiholoģiskais no es uz mēs komandai. Mm. Tikai tad viņi var uzvarēt. Okay. Ja, bet sanāk jau ir, ka katru posmu paliek arvien augstāks ārā. 28. Novembrī Suguldā būs pavisam. Jā, nu 2008. Gadā mums bija 30 spēles un mēs nogājām no karstuma uz augstumu un atkal uz karstumu. Šogad būs jā, iesim visu laiku uz augstumu. To augstumu grūti pateikt, ja ir piemēram liels vējš, tad tas augstums vairāk jūtams. Nu, to arī stāstīs tie karavīri, kā tas ir. Un te ir ļoti svarīgs tieši apģērbs. Un ja jaunietis vairāk ir padomājis pirms tam par sevi, par savu izskatu, par to, kā, nu, piemēram, meitene, nu, nav noslēpums, ka meitenes vairāk pievērš uzmanību savam izskatam, jo tas ir tradicionāli mūsu sabiedrībā tā pieņemts. Un tad, ja meitene izdomā, ka, piemēram, īsajos vārciņos atnāk, tāpēc, ka viņai ļoti, ļoti skaisti izskatāsies vārciņi, viņa var iegās komandu tikai tādā veidā, ka viņa nevarēs kaut ko izpildīt, viņa nosals. Viņai nebūs komfortabli, ātri, ērti un veikli pildīt uzdevumus. Ir bijis tā, ka meitene atnāk? Ir. Tiešiši, jā, 2008. Gadā bija, gan, jo nu, pēc tam, pirmajās spēlēs mēs tā kā taustījāmies, kurā virzienā iet, un pēc tam mēs jau pēc dažām spēlēm ieviesām to schēmu, ka mēs pārbaudam sevišķi augstajā laikā, kā ir saģērbti tie jaunieši un varam diskvalificēt komandu, ja viņi nav atbilstoši saģērbti, jo bija tiešām 2008. Gadā, ka lai arī jaunieši zina, uzdevums zina viss, kas viņiem tur būs jādara, jāliens ar dubļiem un jāskrien, jālec. Un viņi vienalga saģērbjās neatbilstoši. Nu, es teiktu, sagaidiet Rīgu. Kad Rīgā tur vispār varbūt interesanti. Ar somiņām un Gucci Prada. Rīgas fashionistas. Tas sanāk, ka ja viens komandas dalībnieks ir neadekvāti saģērbies, tad diskvalificē visu komandu? Ir iespēja diskvalificēt. Protams, mums ir rezerve, mums tur ir savas formas tērpi, kurus mēs varam izsniegt tam cilvēkam, bet nu, ja viņam ir uzvilktas kaut kādas kurpes, tādas pusaugs pa pēžu, ja, un ja mēs zinām, ka viņam tur būs jāizskrien cauri dubļu tādai žļurgai, un ir mīnusi, tad mēs neriskējam vienkārši laist tādu cilvēku trasē, tāpēc, ka viņš apdraud sevi. Jā, reku, pirmajā gadā bija meitene īsos svārciņos, varbūt šogad ir kaut kas tāds jautrs un kaut kas tāds gadījies, par ko var iesmiet. Tur katrā spēlē ir kaut kas, par ko iesmiet. Pirmkārt, daudz jaunu, nu, ne daudz, bet lielas daļas jauniešu attieksme. Kad viņi atnāk uz šo spēli, pavisam cita, viņi atnāk tā kā uz tad, realitātes šovu, kur būs, viņiem būs jāparāda sevi. Un tad, kad viņi sastopās ar mūsu karavīriem, un viņi sāk mācīties disciplīnas pamatus, kas ir pārsvarā iemācāmi caur elementāru vieglu pavēļu izpildi fizisku, tad viņiem mainās tā attieksme, un viņiem mainās arī uzskati, viņiem var redzēt sejās šoku,
un reizēm tie aizsardzības mehānismi, kas ir cilvēkam, kas, nu, kas viņu sargā dzīvē no kaut kādiem psiholoģiskiem uzbrukumiem, ir visai amizanti tur. Piemēram, ir teiksim, bijušas meitenes, kas mēģina tur atsmaidīties vai koķetēt ar karavīriem un domā, nu tad tagad man būs vieglāk tur. Nesanāk. Bet, nu, protams, ka nesanāk. Nē, es pilnīgi iedomājos, kā atnāk kāds čals un tikai tie karavīri sāk tiešām nopietnu disciplīnu ieviest, tad es piemēram, ja es nebūtu tam gatavs un nebūtu to paredzējis, es vienkārši nesprastu, kas notiek, vai karavīri joko, vai kas notiek. Ir tā, ka jaunieši nobijušies. Tā kritik nobīstās. Ir. Nu, tur ir tāds moments. Nu, visu es nevaru atklāt, kas spēlē, tāpēc, ka mums ir pārsteigumi katrā spēlē. Bet šis jau tā kā nu, ir noticis, tāpēc tas nav vairs īsti pārsteigums. Vai, ka Toms jau otro nedēļu informāciju ievāc. Jā, 11. Bet starp citu informācijas ievākšana, tas ir viens no arī trikiem, kuru pielieto ministrā... Ministri. ministri arī, protams, neapšaubām ministri, bet armija, ko pielieto, jebkura darbība ir vēl kopš sundzī laikiem, ja? Nu, ziniet, sundzī, esat dzirdējuši, ir balstīta uz informāciju par pretinieku un informāciju par sevi. Un tas nosaka par, nu, ja ne 50-30% veiksmīgu iznākumu, ja tu zini, kas tevi sagaida un ja tu zini, kas var tev uzbrukt kurā brīdī, tad, un tom sagatavojies laicīgi, tad tu esi, nu, divus soļus priekšā saviem vai pretiniekiem vai nu, kas sacenšās ar tevi. Tas ir ļoti pareizi. Toms jau diezgan daudz mums jau. Es īstenībā klausītā vietā vienkārši skatītos šos video cauri un turpinātu vākt informāciju. Yeah. Tātad, nu ko, nākamie posmi mums ir gaidām, tātad, kā jau es minēju, 7. Novembrī Gulbenē. Un tad ir 11. Novembris Rīgā. Tas ir kopsolī ar projektu Rīgas Hronikas. Un cik es saprotu, tā vajadzētu būt, vai ne? Jā. Cik saprotu. Un 11. Novembrī arī 5LV komanda piedalīsies tajā skaitā Toms Ozols. Mēģinās un izturēt. 14. Novembrī Tukumā, 21. Novembrī Jelgavā un tad jau fināls Siguldas novadā 28. Novembrī par godu Noras Kauju 70. Gadskārtai. Vai mēs tev satiksim 11. Novembrī? Jā, es būšu visās spēlēs. Tu esi visos posmos? Visos posmos, no sākuma līdz beigām. Un tu visu stāvi? Ko tu uz vietas dari? Uz vietas? Es tā tur staigāju aizmūrēju. Miermīls vērotājs. Nu, tāds vērotājs gluži, nē, bet tā, es esmu koordinātors, respektīvi, es esmu tur uz vietas. Es zinu, kā visam jānotiek. Un ja kaut kas es redzu, ka nenotiek tā kā vajag, tad es esmu tur klāt un viss notiek tā kā vajag. Okay. O tad ir nopietnais vīrs Kaspars. Vienā klāt un parāda, ka kā visam ir jānotiek. Man tikai jāatgādina, ka vēl joprojām rīdzinieki var pieteikties Rīgas spēlē 11. Novembrī. Un jā. Un jā. Un tad es domāju, ka tiekamies 11. Novembrī. Tiekamies. Tiekamies. Un paldies, ka atnāci. Tu klausies 5LV.